tādā laikā, jā, man piedāvāja pašvaldībā, nu, kad es sevi pierādīju kā labu speciālistu, un man piedāvāja, paši man piedāvāja, tu tā kas ir celts, tevi nevar laist projām, nu, tev dosim darbu un visu, un paši uzaicinu spārnām. Es nezinu, kas nogāja grēzi, es to virtuvi nezinu, nepazīstu un nesaprotu, bet es aizgāju tām pārunām, tad man teica, tas, ka tu esi Siguldiete, tomēr mums tev darbs jādod. Tu paskaties uz sevi, kā tu izties, tu esi resna, tu nemāki neģērties, nevis, un tu taisies Siguldes vārdu iznest. Es sēžu un es domāju, ko? Tieši Jūs... tādiem vārdiem. Tieši tādiem vārdiem. Es vēl 10 gadi pagājuši, un es esmu, protams, tie cilvēki, tur, nu tāda sieviete, tur es nestrādāju, viņa citur ir. Un tā, bet es esmu piedevusi, es esmu palaidusi vienkārši, tā ir mana pieredze, atkārtoju vēlreiz, tā ir mana pieredze, ko es piedzīvoju, un es zinu, ka ir daudzi cilvēki, kas ir kaut ko tādu piedzīvojuši, šo mobingu, bulingu un šo neglīto izturēšanos. Un tam man bija tāds jautājums, es esmu režisors, es esmu aizskatuvē, kam es traucēju, es strādāju ar šo vietu, ko? Vienkārši, un... Ne jau es uzprasījos ar šīm darba pārnām, jūs paši mani pasaucāt. Man pašai bija vairāk tā hormonu problēma un arī plus tā emocionālā ēšana, jo kā es sanervuzējos, kā man stres, tā man vajadzēja visu laiku kaut ko, vēl joprojām man tas ir, un es vienkārši es atradus kaut kāds veselīgos burkāns. Burkāns vienkārši grauz, kas nedod klāt svaru. Un tā, bet, nu jā, cilvēki ir ļoti, ļoti ļauni, un viņi nepadomā par to, ka ne jau viss ir vienā ēšanā. Un kāpēc, lai resnais nevarētu aiziet paēst to maķīt? Nu, viņš tak arī cilvēks, viņš arī grib. Es arī tagad notiev, es ar mēdzu aiziet. Man mīļākais našķis, kad es, bet es tiešām tu atļaujos reizi mēnesi izdarīt, mans mīļākais našķis, ko es labprāt aiziet, ir man frī kartupeļi ar kečupu.